nav ne tuvu tas labākais sniegums. Dāvis Zonijs braucās cauri Pikenos sadarbībai. Laba piespēle. Un atreisās puses slautiskus tikai tādu sacensības. Kā, protams, visi jau tāda sajūta, ka viņš mūžību jau spēlē Latvijas basketbola līgā. Sardzības dominē pār uzbrukumu. Zona sagatavo pēdējo uzbrukumu. Varētu mājiņu kustības. Mums jāmet grūts metiens, tomēr atrod viņš pārkās par atlaiku šo bumbu. Jākapilēš pie pretinieku groza. Pa laikam iegūst ekstra iespējas savai komandai. Atkal brīvs tālmetiens. Un šoreiz precīzs ir Jēkabpils. Nekad nevarētu spēlēt basketbolu. Kāpēc? Paskaidro. Nevarēs spētēt. Ironēzēja, tu būtu komandas līderis tādā ziņā. Un šeit Larsonam vēl viens caurgājiens. Veidot savu uzbrukumu, var iespēlēt grozā apakšā bumbu sirsniņš. Viņš to nedara, beigās atrod partneru un 2 punkti. Argais, kurš labi nospēlē 1 pret 1 un pēc tam veiksmīgi ar piespēli atrod partneru. Tiek izstrādāts spēles plāni ļoti rūpīgi zonē. Vēl viens tālmetiens, šoreiz trapa vairoga augšu. Redzam, kā Dāvim iet ar metieniem. Te metiens ir grozā, te neskar Stīp un Larsons pret uzbrukumā. Ar piespēles, bet aizmet garām no labas situācijas Baroni. Es atvainojos Jēkabpilieši. Barons atbild iespēle grozā apakšā. Arī Barons komanda. Nesaprotās savā starpā Jēkabpils spēlētāji. Aktīvs presings pa 2 iet virsū Jēkabpilieši un danks no augšas. Šeit Kumps parāda visas savas labākās īpašības. Šeit izcila darbība aizsardzībā, nocīnās līdz galam un pēc tam jau ļoti efektīvs finišs. Labi spēlē Larsons šajā mačā. Jūt varbūt tādu treneru uzticību, galā viņš vienīgais pēdējais mohikāns palicis ir komandā. Mažēkis, Zavāckis, bet ir vēl spēlētāji. Tiešām Neptūnas komandā, starp citu, kad viņi spēlē Eirolīgā, ļoti daudz vietējo audzēkļu. Ļoti daudz vietējo audzēkļu. Laba aizsardzība no Jēkabpils, ātra pārēja, malā vada Igors Migalnieks, pietiekoši enerģiski. Larsons tiek līdz pilnīgi brīvam tālmetienam un tas ir precīzi. Izcildot tālāk 3. ceturtdaļa. Labi sagatavs Agars Galvanovskis ielicis šajā minūtē. Pēc Dēlīs laušots vai tikmēr trešais grozā no augšas. Izskatās, ka top 10 šo sezonu būs viens cilvēks, kas tur parādīsies diezgan bieži. Izskatās, ka Kristapam Dārgiem vismaz viens solīts konkurents danku konkursā būs, un tas ir Modestas Kulpis. Atlākšos bumbas, 5 rezultīvas piespēles, 2 pārķertās bumbas. Agars kandidāts uz nedēļas labākā spēlētāja. Pavēl komanda, kad viņš nav formā. Tāpēc jau komandas sports ir tik skaists. Šeit bloķēts metiens. Ar bumbu virsimā iespējas izskiert ātrajā pretuzbrukumā. Kumps ieskrējas slam dunk! Lūk, kādas kājas ir Modestām Kulpim. Un tiešām jauda kājās fenomenāli. Viņa augums tikai 1,93 cm. Šiet bez dribla no, gluži ne no centra, bet aiz tālmetiena līnijas. Viņš ar 2 soļiem bija virs groza Stīps. Līdz gan jau redzēsim atkārtojumu šajā epizodē. Pārtvert bumbu virsim. Sirsniņš pārtver to 2 dribli. Cīņa par bumbām varētu būt beigās izšķirošais statistikas rādītājs šīs dienas mačā. Ļoti daudz ekstra iespējas izcīņa Jēkabpilieši. Ženels Sirsniņš beidzot trāpa metienu. Paskatāties uz tablo. Šeit jāspēlē jau ir gudri. Laiks ir pat svarīgāks par punktiem un beigās Kumps tiek pie sava rezultīvu piespēlēt. Neliela statistika. Tas neizdodas otrā laukuma galā. Ausējs atbild ar 2 punktiem no groza apakšu un līdz ar to šīs dienas mačs noslēdzies. Jēkabpils dominējošs sniegums otrajā puslaikā ļauj viņiem uzvarēt šo cīņu ar 70 pret 55 un izcīnīt otro uzvaru.